Valsts prezidents Egils Levits vakar Varšavā piedalījās ASV prezidenta Džo Baidena, NATO ģenerālsekretāra Jensa Stoltenberga un NATO austrumflanga jeb Bukarestes devītnieku valstu vadītāju sanāksmē. Un sanāksmē līderi apliecināja, ka rietumiem jādara viss iespējamais, lai Ukraina uzvarētu. Jau rīt būs sapratējis gads, kopš Krievija uzsāka pilnamēroga iebrukumu Ukrainā. Kā mums uz notiekošo Ukrainā raudzīties turpmāk? Par to sarunu mums pievienojas ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Gunda Rēra. Labrīt. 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 Ja, nu šī gada laikā, protams, ikdienu tika ziņots par aktualitātēm un joprojām tiek ziņots par aktualitātēm Ukrainā. Turpinoties aktīvajai kara darbībai, Ukraina, protams, nepagurstoši cīnās pret agresoru, bet tajā pašā laikā arī cenšas pārliecināt rietumus par aizvien jaudīgāku bruņojumu piešķiršanu Ukrainā. Nu, ir dzirdēts, piemēram, tāds apzīmējums lēnie rietumi. Paturot prātā šo, vai ir darīts viss iespējamais? Jā, es gribētu arī teikt, ka ne tikai Ukraina. Noteikti Latvija un Baltijas valsts arī ir tās, kas strādā, lai ne tikai sniegtu palīdzību Ukrainai, un te tika tiešām vietā atgādināt, ka mēs sniedzam atbalstu Ukrainai apmēram 1% no IKP apmērā, kas ir absolūti viens no tādiem rekorda rādītājiem, ja mēra pret ekonomikas lielumu. Bet, protams, starptautiskā sabiedrība ir jāmobilizē, tas ir arī tas, ko mēs darām. Starp citu, tieši šodien ANO ģenerālajā asamblejā notiek sesija, arī mūsu ārlietu ministrs tur piedalās runās Baltijas un Ziemeļvalstu vārdā. Rīt ANO drošības padomes sēdē veltītā atbalstam Ukrainai arī ārlietu ministrs uzstāsies un paudīs mūsu nostāju un tieši to, ko jūs nu pat teicāt. Tātad mobilizēsim šo atbalstu un šodien ir plānots, ka ģenerāla asamblē akceptēs, pieņems rezolūciju par taisnīgu mieru. Ukrainā mēs ļoti, ļoti ceram uz ļoti plašu atbalstu. Kā atceramies pagājušā gada martā, šī ģenerālās asamblējas rezolūcija bija tāda, nu, absolūti neticami, tātad šoreiz mēs ceram arī apmēram uz 140 balsīm. Jā, runājot par ANO, ģenerālsekretārs Guterres nāca klajā ar uzrunu, kurā arī pieļāva iespēju, ka Krievija varētu izmantot pat iespējas taktiskos kodolieročus un brīdināja, ka to nedrīkst darīt. Tas ir pēdējais vispār, pēdējā sarkanā līnija, kuru nekādā gadījumā nedrīkst pārkāpt, jo skaidrs, ka nu, tur neviens nav uzvarētājs. Bet visa gada garumā nemitīgi arī ir bijis jautājums par to, nu, cik tad vispār īsti efektīva ir ANO kā organizācija, ņemot vērā, ka, nu, tā no malas skatoties, neko jau daudz neietekmē. Ļoti sarežģīts stāsts. Tam varētu veltīt droši vien ļoti garu sarunu. Ir divas puses. Protams, ANO pirmkārt ir ārkārtīgi plaša organizācija. Un starptautiskā miera un drošības jautājumi nav vienīgi, ar ko tā nodarbojas. Ir daudzas jomas, kurā tā ir daudz efektīvāk. Protams, šobrīd mums uzmanība ir pievērsta tieši starptautiskā miera un drošības jautājumiem. Tā ir drošības padome, galvenā institūcija, kas par to atbild. Jā, šeit secinājumi ir visai pesimistiski. Tātad, principā, drošības padome, protams, darbojas, bet tā ir šobrīd Ukrainas jautājumā nobloķēta lēmuma pieņemšanas fāzē. Tātad tā nespēja Tas ir arī iemesls, kāpēc šodien ģenerālajā asamblejā tiek skatīta šāda rezolūcija un nevis drošības padome. Bet šeit es gribētu vēl arī piebilst, jūs minējāt šo kodola retoriku. Tas ir tas, ko mēs arī starptautisko ekspertu vidē kādreiz uzsveram. Ir skaidri redzams, ka Ukraina un Krievija arī tādā izpausmes veidā karo divus dažādus karus. Tas, ko dara Ukraina, ir kaut kas, ko mēs varētu saukt par klasisko karu. Tātad tas ir cīņas kara laukā. Savukārt, Krievija tiešām bīstami pietuvojas tam, ko tā teikt, ekspertu vidū sauc par totālo karu. Nu, tas ir tas brīdis, kad jau tiek izmantoti kodolieroči. Nerunājot par visām tām zvērībām. Civilās infrastruktūras bombardēšanu, iznīcināšanu, vēršanos pret civiliedzīvotājiem, viss šīs izvarošanas, kastrēšanas, bērnu spīdzināšanas, filtrācijas nomets, tas ir kaut kas pilnīgi neticams. Un, jā, tā kā tā ir vēl viena lieta. Mēs redzam pilnīgi divas dažādas uzvedības šeit. Protams, skaidrītā gada laikā noteikti daudz un dažādas sankcijas pret agresoru. Nu, vienlaiks izskan tādas bažas, ka, piemēram, šīs sankcijas vai ir efektīvas, un otrs ir, vai nav tā, ka spēlē vairāk uz tās valsts vietējiem iedzīvotājiem nekā kopumā. Un, protams, ka eksperti apšauba tas, ko Putiņš šonadēļ savā runā teica, ka ekonomika ir samazinājusies par tik un tik, ne tik daudz, kā teikam, ir prognozējuši rietumai. Bet nu, kā ir ar šīm bažām par šo sankciju tādu pienesumu un ietekmi uz kopumā? Jā, te ir vietā salīdzinājums, kas laikam jau ir izskanējis. Sankcijas, pirmkārt ar sankcijām karu neuzvar. Sankcijas ir
pretpasākumu, ar kuriem var mēģināt un ietekmēt režīmu. Un te man ir jāpiebilst, ir ļoti svarīgi, ka šīs sankcijas, kas tiek vērstas pret Krieviju, ietekmē ne tikai konkrētos personas, bet arī Krievijā sabiedrībai ir jājūt. Tā kā būtu labi, ka Krievijas sabiedrība arī sajūs šo sankciju spēku. Otra lieta to salīdzina ar lēnas iedarbības indi, tā kā arsēnu. Tas nenāk strauji. Man ir jums jāpiekrīt, tās cerības uz ietekmi bija augstākas uz Krievijas ekonomiku. Bet tātad eksperts saka, ka rezultāti vēl sekos. Protams, ka ar katru jauno sankciju paketi pieņemt jaunus pasākumus ir aizvien grūtāk. Šobrīd mēs runājam par 10., kas ir darba kārtībā. Šeit mēs esam konstatējuši, ka, jo redzēt, viena lieta ir izveidot sankciju mehānismus, otrs ir tos īstenot, piemērot, kontrolēt. Un drīzāk šobrīd jau ir runa par to, ka tas otrs bloks ir identificēts kā tāds, kuru vajadzētu vairāk veikt kādus pasākumus. Tātad, kā izveidot papildus mehānismus, lai esošos sankciju mehānismus stiprinātu, lai tie nebūtu apējami un lai arī ieviešana būtu efektīvāka, jo tas ir atstāt dalībvalsts ziņā. Tātad katra dalībvalsts atbild par to, cik efektīvi un augstā mērā sankcijas tiek piemērotas. Vakar Varšavā notika Bukarestas devītnieku tikšanās ar ASV prezidentu Džo Baidenu. Atgādināšu skatītājiem, Bukarestas devītnieki esam arī mēs, Latvija, tāpēc tas ir būtiski, bet ar ko būtiski vakardienas tikšanās arī Ungārija piekritusi nosodīt Krievijas iebrukumu Ukrainā. Un zinām par Ungāriju visu šī gada laikā arī mēs esam ārkārtīgi daudz runājuši un vēl tikai nesen Viktors Orbāns premjerministrs solīja joprojām saglabāt attiecības ar Maskavu. Kā jūs raksturot, kāda pat laban ir Ungārijas nostāja, Ungārijas loma, no it sevišķi tad, kad mēs runājam par rietumvalstu vienotību? Ziniet, šeit ir vietā tiešām atgādināt to, ka un tas ir tas, ko mēs esam nemitīgi tiešām šajā sakarā teikuši. Ir jāturpina strādāt, pārliecināt, dot papildus argumentus. Šis Bukarestas devītnieku tikšanās un Ungārijas lēmums ir tam apliecinājums. Ar to vien, ka kāda dalībvalsts dažādu iemeslu dēļ kaut kam nepiekrīt, ko mēs vēlētos, tas nenozīmē, ka tur tas darbs ir beidzies. Tas attiecas uz visu, gan tas attiecas uz Eiropas Savienības līmeni, tas attiecas arī uz globālo līmeni. Tas ir tas arī, ko mēs daram ANO, kas, un tur starp citu darbs ir vēl daudz grūtāks, jo tur ir tie reģioni, tie kontinenti, kuriem pašiem ir savas problēmas. Arī satiedzošana uz NATO paplašināšanos iespējamo, kur šobrīd Turcija, šobrīd pret Zviedrīvā. Cik tas pacietīgs darbs vēl ir nepieciešams tur? Ir tieši tā, pacietīgs, intensīvs darbs, nemetam plinti krūmos, mums ir argumenti, mums ir dažādi fórumi, kur šo pozīciju un savus argumentus paust, un arī attiecībā uz NATO paplašināšanos, arī mēs esam gan optimistiski, es domāju, ka tas notiks. Jā. Un vēl pagājušajā gadā, drīz pēc tam, kad karš bija sācies, daudz tika runāts par to, ka Ķīna varētu spēlēt nozīmīgu lomu kā vidutājs, iespējams, kā saruna vedējs. Nav to lomu spēlējis, ir stāvējis vairāk malā un tā kā noraudzījusies. BBC šorīt ziņoja, ka tiek gatavota Ķīnas prezidenta Xi Jinpinga un Krievijas prezidenta Putina tikšanās jau diezgan drīzā laikā. Par ko tas liecina? Un ko mēs, jūsuprāt, varam sagaidīt no Ķīnas? Vai tā būs Amerikas un Ķīnas pretstāvēšana, lielvaru pretspēle? Vai tas būs kas cits? Es gribētu, lai man ir skaidra atbilde uz šo, bet Ķīna, protams, starptautiskajā politikā jau vairākus gadus ir tāds, nu, tāda sava veida enigma. Visādā ziņā mēs iepriekšējā dekādē Ķīnu nebijām sapratuši. Tas nu ir skaidrs. Ķīna joprojām turpina spēlēt šo... Ķīna nostājusies nevienā pusē, joprojām, un to ir ļoti svarīgi saprast. Jūs minējat vārdu vidutā, jo tādas valstis, starp citu, pasaulē ir diezgan daudz, kas nostājas šādā viduspozīcijā, neņemot puses. Tas ir arī tieši tas, ko es domāju, no Ķīnas ir jāgaida. Es tiešām nedomāju, ka kaut kāda veida ļoti cieša bloķēšanās vai tāda strateģiskā partnerība šeit būs vērojama. Bet vēlreiz, acis plati vaļā, tas attiec arī uz jebkādu
kādiem citiem starptautiskiem notikumiem, arī to, kā Krievija iebruka Ukrainā. Patiesībā tas taču viss sākās jau 2014. Gadā. Tā kā vislabākais, ko mēs varam darīt, nelolot sevi ar kaut kādām ilūzijām, kaut kādām fantāzijām, gan uz Krieviju, gan uz Ķīnu, gan uz jebkuru citu valstu un procesiem tiešām jāraugās ar ļoti, ļoti realistisku skatienu. Jā, sākosim līdz izaicinājumu daudz, un kā minējāt, tad ārlietu ministrs šodien devies uz New York ANO ģenerālo asamblejas īpašo sesiju, tur arī vēstījis un pārstāvēs Ziemeļvalstu un arī Baltijas kopējo pozīciju. Paldies, paldies šorīt par sarunu un līdz nākamajai reizei. Gunda Reire, ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra šorīt pie mums rīt.